Esiet sveicināti sporta sarunā. Šodien ar jums kopā Deins Reinsāns, TV3 sporta ziņa redaktors. Un pie mums šodien otrpus ekrānam ciemos Latvijas izlases uzbrucējs un Zviedrijas hokeja līgas snaipers Rodrigo Ābols. Sveiks, Rodrigo! Sveiks, paldies! Un vārds Zviedrijas līgas snaipers nav nejaušs, un šobrīd 40 spēlēs Orebro vienībā esi atzīmējies ar 33 punktiem. 16 vārtiem un 17 rezultatīvām piespēlēm. Kā tu vērtē savu līdzinējo statistiku? Nu, statistika, jā, ir mazliet pievilkt. Sezonas sākums nebija tik izteiksmīgs, bet pēdējās spēles, pareizāk, kā sezonas, tieksim tā, ap Ziemassvētkiem, esmu, var teikt, nostabilizējis savu sniegumu, un tas arī rādās statistikas elītes. Jā, nu, pirms kādu laiku tev izdevās iemest otro reizi karjerā hat-triku. Pēc spēles tev notika interesants svinības uz hokeja laukumu. Varbūt vari pastāstīt, kas tā ir par tradīciju? Tā nav īsta tradīcija. Klubs izvēlē, es nezinu, kurš izvēlēs labāko spēles spēlētāju, bet tas gods tika man tajā spēlē un kaut kādu iemeslu dēļ. Bet cik... Zviedrijās hokejs, kā arī daudz, kur Eiropā ļoti balstīts uz sponsoriem un sponsoru ieguldīto naudu, tāpēc kompānija bija izvēlējusies reklamēt savu produktu, pasniedzot man tolds podu, un komandas bieži piedāvāja izvest, tā kā saka, braucienā ar podu pa ledu, tā kā nekas nekāds dziļāks tur tradīcijas vai stāsts nav, un tā vienkārši sagadījās. Jā, nu izskatījās jautri. Nē, nu bija kaut kas neierasts, protams, jā. Jā, nu, vairākos mēdījos un arī pats tu esi apstiprinājis, ka pēc sezonas pametīs Orebro komandu. Vai varbūt, vai var pastāstīt vairāk, kas īsti notika? Kāpēc tāds lēmums? Nu, lēmums sāc, nu, pieņem, nu, nesakoja piedāvājums no Orebro. Nu, komandā notiek kaut kāds savu veidu izmaiņas menedžmentā, tur nāk... Jauns cilvēks ar jaunu skatījumu, un es varbūt esmu viņu tajā skatījumā neiedrējos, bet tāds hokejs, tāds ir bizness, un katrā ziņā ir, protams, mazliet slāpīgi, bet es nemainu faktu, ka esmu pateicīgs Orebro par šiem 5 gadiem, ko viņam var devuši, un tā kā devu iespēju izsisties pro hokejā, un tiem pa to es viņam būšu mūžam pateicīgs. Jā, nu kā ir ar motivāciju? Nav pazudusi vai tāds vienkārši tā nenotiek? Nu, nē, es pirmkārt esmu profesionāls, tā kā viņi līdz šim gadam man ir vēl līgums, ja viņiem tas neko nenozīmē, tas uz nākamo gadu ir, un es līgā tādi ir daudz, neskaitām daudz spēlētāju, kur pirms Ziemassvētkiem ir parakstījuši citām komandām atšķirību, vienkārši, ka tas varbūt tās neiznāk tik publiski ārā, kā manā situācijā, tā kā jā, ar motivāciju viss kārtībā. Un kā bija ar citām komandām? Nebija kaut kāda piedāvājuma? Nu, pieņemsim, kas nav no Zviedrijas līgas. Man to ņēmās vairāk, mans aģents centos koncentrēties uz sezonu, un tā kā vislielākā interese bija tieši no Rogu. Jā, nu, tā jau, kā jau tu iepriekš teici, tu jau vairāk sezonas spēlē hokeja Zviedrijā. Nu, Zviedrija tagad jau droši vien var saukt par savām mājām. Nu jā, nu, pavisam noteikti Orebro jūtos tā kā mājās un pavadu vairāk laika nekā Latvijā, tā kā pavisam noteikti bija tieši šeit jau. Daudz cilvēks, kurš pazina arī ārpus hokeja, tā kā būs dīvaini un būs bēdīgi pamest, bet no jāstās pozitīvi, ka ir kaut kas interesants, kaut kas savādāks un jauna pieredze savā hokeja karjerā. Jā, nu, pirms Covid pandēmijas tu parakstīji 2 gadu līgumu ar Floridas Panthers un spēlēji viņu sistēmā. Nu, kā ir tagad, NHL komandas nav par tevi interesējušās? Tas ir aģentam jāprasmēs. Es koncentrējos to, ko es varu kontrolēt, un, ja es labi spēlēju, tad noteikti kaut kāda interese var uzrasties, bet to šobrīd neesmu runājuši, ne. Jā. Jā, nu, tātad to es piedalījies 7 pasaules čempionātos pēc kārtas. Nu, kā ir ar 2023. Gada pasaules čempionātu? Esi domājis, kā nekā viņš notiks Rīgā? Nu jā, nu, es jau vienmēr es teicu, ja veselība atļauj un blakus apsāk atļauj, tad es vienmēr cenšos braukt pakaļ. Es pakaļ vai braukt uz izlases un spēlēt. Nu, tas ir liels, liels gods un lepnums. Un, jā, šogad būs mazliet īpašāk. Labi, bija Covid čempionāts, taču tas nebija tik aizraujošs. Ņemot vērā, cik mēs sēdējām 2 nedēļas
hotelī un bez skatītājiem. Un, Latvijas fani ir viena no labākajām pasaulē, un cerams, ka viņi piepildīs arēnu un būs interesanti. Jā. Jā, nu labi, Rodrigo, to mēs tev arī novēlam un turpini lielisko sezonu Zviedrijas hokeja līgā un gaidīsim tev pasaules čempionātā Rīgā. Paldies, Lielis.